Re, viss ēters ir te! Bet runājot par sankcijām, daudz tiek pieminēta Eiropas patērētā Krievijas dabas gāze. Cik par to maksāsim un vai tā būs pieejama? Bijušais Eiropas enerģētikas komisārs Andris Piebalgs Latvijas televīzijai teica, visas savas sviras cenas paaugstināšanai Krievija jau ir likusi lietā. Un vairāk veidu, kā dabasgāzes cenu Eiropai celt, viņiem īsti nav. Bet kas notiks, ja Krievija nolems dabasgāzi uz Eiropu neeksportēt vispār? Jā, lūk, Andra Piebalga atbildi. Tad ir jāsadal divās pakāpes. Viena ir īstermiņa, kas mums notiek īstermiņā. Un īstermiņā šobrīd ir, mums ir trīs faktori, kas ir labvēlīgi, kas nekādas būtiskas problēmas nerada. Pirmkārt ir tas, ka sašķinātā gāze nāk daudz iekšā. Otrs, Krievija ir pildījusi tās saistības, kas saistās ar ilgtermiņu kontraktiem. Un pats galvenais ir bijis silts laiks. Un šobrīd gāzes daudzums gāzes krātuvē ir mazāks nekā parast, bet viņš nerada nekādas bažas, kad nepietiktu līdz pavasarim un līdz vasarai. Tātad īstermiņā arī var aizvietot šo Krievijas gāzes plūsmu, jo viņa nav liela. Viņa var aizvietot ar papildus sašķināto gāzi un ar dažiem papildus vēl daudzumiem, ko var dabūt no citiem eksportētājiem. Tā kā īstermiņā tas ietekmēs cenu, bet netik fundamentāli. Ja mēs skatāmies ilgtermiņā, tad situācija, protams, ir pilnīgi cita, jo Krievija gada garumā, ja mēs skatāmies 3-8% no Eiropas gāzes patēriņa, un tā ir tad pilnīgi cita situācija, un tur tad ir atbilde jābūt daudz kompleksākai. Es zinu, ka komisija pirmo soli jau zināmā mērā ir paziņojusi jaunu likumdošanu, kas likt uzglabāt gāzes uzņēmumiem gāzes krātuves obligātā kārtā, bet tas, protams, ietekmē cenu, bet tas neatrisina piegādes. Un tad tā īsa atbilde ir, ja Krievija pilnībā pārtrauc gāzes eksportu uz Eiropu, ka vispār nenāk neviens kubikmetrs vairāk, tad ir neapšaubāmi teorētiski var aizpildīt šo tukšumu ar papildus piegādēm, bet pasaules tirgu nav tik daudz gāzes, ko varētu šeit atvilkt pat pie augstas cenas, jo ir zināmas kapacitātes ierobežojumi. Un tad ir jāķerās, protams, pie daudzām lietām, kas būs ļoti sāpīgi no klimatas politikas. Pirmkārt, ogles atgriežas atpakaļ attiecībā pret to, lai ietu ārā. Tad nāk, protams, daļa gāzes ģenerācija var aizvietot ar naftu. Tad, protams, ir tās valstis, kas gribēja iziet ārā no kodola enerģijas, viņiem jāpārdomā, ko viņi dara šajā situācijā. Plus, tad jāskatās, kas notiek arī ar ITS tirgu. Tad ir milzīgs pasākumu kompleks, lai sabalansētu to.